Esiet sveicināti! Vai jūs jau izdomājāt, par kādu mošķi pārģērbsieties Halloweenā? Kā jūs domājat, vai jūs esat cienīgs būt par šo svētku mošķi? Izpildiet šo testu un pārbaudiet, cik daudz jūs zināt par šiem svētkiem. Sāksim! Pirmais jautājums. Kā vēl tiek dēvēts Halloweens? Atbilde – par visu svēto vakaru. Otrais jautājums. No kā ir radusies tradīcija Halloweena svētkos vilkt kostīmus? Atbilde – kostīmu vilkšana ir nākusi no senajiem keltiem. Halloweenā tie parasti ietērpās baltos kostīmos un maskās, attēlojot ļaunos garus, lai viss nešķīstais ietu garām. Trešais jautājums. Izņemot ķirbjus, ko vēl kelti izmantoja atbaidošu seju veidošanai? Atbilde. Kelti veidoja sejas izskata laternas arī no rāceņiem. Ceturtais jautājums. No kāda keltu festivāla ir cēlies vairums Halloweena tradīciju, ko ievēro arī mūsdienās? Atbilde. Halloweena tradīcijas ir cēlušās no Samhaina, kura laikā tika aizvadīta vasara. Piektais jautājums. Kāds ir doktora Frankensteina vārds? Atbilde. Frankensteina īstais vārds ir Viktors. Sestais jautājums. Cik svēra līdz šim zināmais pasaulē lielākais ķirbis? Atbilde. Tas svēra 1190 kg. Septītais jautājums. Kādu ierīci parasti izmanto, lai nodibinātu kontaktu ar gariem? Atbilde. Parasti tiek izmantots vīģes dēlis, uz kura ir uzrakstīti burti, ar kuru palīdzību tiek saņemts garu vēstījums. Astotais jautājums. Kas ir poltergeists? Atbilde. Poltergeists ir psihokinētiska aktivitāte. Devītais jautājums. No kādas valodas ir cēlies vārds poltergeists? Atbilde. Vārds poltergeists ir cēlies no vācu vārdiem polter un geist, kas tulkojumā nozīmē troksnis un gars. Desmitais jautājums. Kāds ir Drakulas īstais vārds? Atbilde. Drakulas jeb drakona dēla īstais vārds ir Vlads III. Kā jums veicās? Cerams, jūs varējāt atbildēt uz vairumu jautājumu. Ja nē, tad vismaz tagad jūs zināt nedaudz vairāk par šiem svētkiem. Ja jums patika šis tests, neaizmirstiet ielikt patīku un abonēt mūsu kanālu, lai nepalaistu garām jaunus video. Uz drīzu tikšanos!